Iesākām ar pamata treniņu, kā slidot un galvenais esot mācēt nokrist. Cies, ka man ir slīdes priekšā! Tad pirmais, ja? Tad nājas, tās pat platumā, izlotam uz ārā. Nu tā, tā kā, un iesiežamies. Dibeni, neatšķaru uzlēgu. Un Un plēc pat nav, reikam. Visu laiku, mēs slidojam, mums tā, tā kā nedaudz kubējas, lai nekrist, jā? Tā vēl? Tā ir klāt. Ok, un tagad sākumā sāk vienkārši pārbēt soļu. Pārbēt, pārbēt. Hei! Tad īsti, bet ne... Hei! Tiek uz pelīšiem vienu kāju, otru kāju. Kad mēs atgūstam krišanu, kas ir nākamais? Nākamais jāiemācās tā kā iespēsties uz slīdēt, ja? Tad patiesībā pirmais, tā kad sāk slidot, ir jāsāk vienkārši dipināt. Nevis tā kā visi domā gaistidošanā. Atspērās ar dobiņa kopijā, tā ne? Atspēriens ir sāni. Jā, līdz ar to mēs sākam braukt vienkārši pārniekot svaru no vienas puses uz vienas. Vināru Rudānu savulaik iepazinām kā grupas Republic dalībniece dziesmā Strēlniece. Aizvadītā gada nogalē viņu uzvarēja televīzijas šovā Izklausies redzēts un konkursā iegūtos līdzekļus ziedoja Ulubela dzīvnieku patvērsmē. Tagad to pašu daram. To pašu tikai divreiz ar vienu klāju un divreiz ar otru. Ārpus hokeja laukuma viņas laiku aizņem gatavošanās koncertiem ar orķestri Rīga un maestro Raimondu Paulu. Mēs pietupamies, iztaisnām saucamus kuģīšus, ja? Tad kā tev kājas strādā, lai saprast, ja? Mēs ietupamies. O, jā, šis ir jautrs. Pēc šitā sāpēs. Kas tas ir? Kā kājās Dinārē treniņām? Īstenā ļoti labi. To nesaka es, bet to saka komandas spēlētāji. Jo vakardien jau viņa iemeta mums jaunajai vārdsardzē, un tad visu komandu, ooooo, kad tu vāki jau uzmest ripu augšā pacelt, jo patiesībā. Nu, viņai ir tāda sportiski attīstīta, teiksim, boksas un hokejs. Tur jau kustās visu koordinātus, visi kopā. Kad kājas uz ledus vairs neslīdēja, kad pagadās, nu, vai tā vismaz sāk šķist, mēs cerāmies pie hokeja spēlēšanas. Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.